Suns smilkst. Rei nejauki izturas pret svešiniekiem. Šīs problēmas nav svešas daudziem suņu saimniekiem. Kopā ar suņu ekspertu skaidrosim, ko darīt. Gandrīz gada veco pūku Sindija adoptēja pagājušā gada nogalē. Protams, sunītei bijis liels satraukums jaunajās mājās. Sindijai likās, ka suns iedzīvojies un viss ir kārtībā, bet izrādījās, pūka paliekot viena mājās gaudo un rei. Arī izejot trepju telpā vai uz ielas, pūka kļūst nervoza un sāk riet. Bet visvairāk Sindiju satrauc pūkas uzvedība atnākot ciemiņiem – suns rei un arī kož. Kamēr visi sēž un ir mierīgi, tikmēr ir ok, bet ja kāds ceļās vai kaut kur iet un kustās, tā uzreiz viņa saspringst un tad sāk riet un tad grib tā kā skriet klāt un nezinu, vai ieķert vai vienkārši aplostīt. Eksperts jau ir ceļā, lai palīdzētu Sindijai un pūkai atgūt mājās harmoniju. Labdien! Labdien! Pūka! Nāc manā! Pūka! Nāc! Sveiki! Jūs esat noģērties, tā ir pūka, jā. Jau ienākot, eksperti novērtē, kādas kļūdas pieļauj Sindija. Pūka nedrīkst riet, nedrīkst! Viss miers, nu nesadrūk! Tad, kad jūs viņai sakat nedrīkst, jā. Principā ir visu laiku ir aizliegums par to, ko viņa dara. Un viens no momentiem, ko varbūt saimnieki arī tur pieļauj kļūdu un ar to, ar ko mēs strādāsim, jums ir jāpastāsta sunim, ko jūs gribat no viņa. Bļaut uz suni, kurš tikko ienācis ģimenē nedrīkst. Fū, ej malā, ir tipiskākā kļūda, ko pieļauj daudzi. Teiksim, divas nedēļas. Tas ir laiks, kad suns aprod ar jauno vietu, ar jaunu situāciju, ar smaržām. Un tas ir tas laiks, kad viņš adoptējas. Šādiem suņiem ar tādu uzvedību jauniem suņiem ir bieži vien socializācijas trūkums. Pūkai trūks pašapziņas, tādēļ viņa no saimnieces neatiet ne soli un aizstāvas ar riešanu. Šādos mirkļos tikai paņemot klēpī, Sindija var nomierināt pūku. Bet pārlieku liela čubināšana neļauj sunim attīstīt patstāvību. Sunītei nav arī savas guļvietas, kas ir pat ļoti nepieciešama, lai viņa justos droši. Ja tas vietas nav, tad vienīgā drošības sajūta mammai zep svārki. Jā. Eksperte ar našķu palīdzību iemācīs standarta komandas, kuras Sindija varēs izmantot, kad atnāks ciemiņi. Komandas neļaus domāt par bailēm un rosinās sunī pozitīvas emocijas. Mēs parādīsim našķus un pavilksim našķi uz augšu. Ja? Un mēs jau drusciņ pāris reizes pamēģinājām, viņa mums ļoti labi sapratus. Un tad, kad viņa ir apsēdusi, tad mēs iedosim viņai mazu gabaliņu ar našķīti. Un pasakam, ļoti laba meitene. Un ļoti labi tad, kad mums nāk ciemiņa, tad ciemiņiem mēs arī dosim šādas uzdevumus, lai viņa veido un iemācās veidot tādu pareizo komunikāciju. Pirmajās reizēs, kad nāk ciemiņi, eksperti iesaka turēt pūku pie pavadas un sagatavot našķus. Sēžot ar ciemiņiem, suns jāizklaidē ar rotaļlietu. Tāpat viņš nedrīkst sēdēt saimniekam klēpī vai cieši blakus, jo tad viņš vēlēsies jūs aizstāvēt. Es domāju, mēs diezgan laicīgi uzķēram kaut kādi momenti, un ja saimniece strādās un ievēros visu, tad es domāju, ka uzlabojumiem ir jābūt. Lai suns neriet un nesmilkstētu, kad palicis mājās viens, eksperti iesaka sagādāt rotaļlietu, kurā var ievietot našķus. Tā suns būs nodarbināts visu dienu. Vēl Sindijai jāsarūpē sunītei guļvieta un jāpamaina pastaigu grafiks. No, kinoloģi saprat to, ka nāk ciemiņi, tad man pēc iespējas vairāk ir jānovērš uzmanību no viņiem ar gardumiem, mantām. Es nedrīkst tik daudz bužināt pūku un mīļot, es viņu tā kā gribu pasargāt, paņemt pie sevīm, bet es saprotu, ka tas ir tieši nepareizi, ka to es darīt nedrīkstu. Ja es sākšu pareizi uzvesties un sākšu pareizi viņu mācīt, es domāju, kad būs ok, viss, ka viss būs kārtībā. Kā būs mainījusies pūkas uzvedība, mēs uzzināsim pēc kāda laika. Ja arī jūsu mīlulis ir negans rējais vai tam ir citas sliktas uzvedības pazīmes, rakstiet mums info@ķepavsirds.lv un mēs risināsim problēmu kopā ar labākajiem ekspertiem.